Šoreiz es jums parādīšu dobeles veselības taku ziemā. Takas apskati mēs sāksim pie Čerjomušku bērzes tiltiņa, jo lielākā daļa veselības takas apmeklētāju, vai nu dodoties uz veselības taku, vai nākot no viņas apakaļ, ies pāri bērzes tiltiņam, jo vienkārši otrā pusē upeju no veselības takas skatoties ir liela intensīva apbūve un tur dzīvo samērā daudz cilvēki. Papildus te vajag pasvītrot, ka veselības takai vajadzētu sākties jau pie tiltiņa. Ar nelielām izmaiņām, nelielu pārbūvi viņu vajadzētu pagarināt līdz tiltiņam. Visas šīs trepes un margas, ko jūs redzat, ir uzceltas samērā nesen, un viņas bija tik tiešām vajadzīgas, jo tur pa ziemu bērni labprāt brauca no kalniņa lejā ar ragavām, un reizēm viņi iemaucās upē, un man liekas, tur pat kādi daži bērni paguva noslīgt tai upē, kad ledus nebija tik biezs. Uzkāpjot pa trepēm augšā, mums ir jāiet pa taciņu. Mums ir jāzina no šīs puses nākot, kur vispār tā veselības taka sākas un kur viņa beidzas. Jo no šīs puses nākot, mēs veselības taku nemaz nevaram atrast. Šis ir, kā lai saka, nepareizais iešanas virziens, bet nu, viņu var arī iziet. Augšā te tai taciņai kādu posmu faktiski nekādas vainas nav. Vienīgā problēma ir, ka tur priekšā jau rēgojas aka, pamesta aka, un nu, viņa ir piesārņota, piedrazota. Tas, protams, mazliet degradē vidi, un gar viņu vienkārši ir jāiet, ja grib tikt uz veselības taku. Kā jūs redzēt, šai upes pusē arī nav nemaz daudz stāvu mājas, un te ir tikai saurūpu mājas, tā kā no šīs upes puses arī vienkārši nenāks tik daudz cilvēku pa to taku. Lūk, kur mēs varam redzēt kārtējo savdabīgo atkritumu tvertni, kurai kārtējo reizi nav maisiņa. Šādas zemē ieraktas atkritumu tvertnes ir atrodamas visas veselības takas garumā. Nu un tagad mēs pietuvosimies veselības takas visbriesmīgākajākam posmam, un tās ir trepes. Tās trepes ir ļoti izdangātas un ļoti sliktā stāvoklī. Kā jūs varat redzēt, no tām trepēm tagad pie sniega vispār neko īpaši nevar saredzēt daudz, bet nu, viņas tiešām ir ļoti, ļoti briesmīgā stāvoklī, un viņas ir jālieto, ja grib iziet cauri veselības takai. Cita varianta tur vienkārši nav, un tas ir ļoti bēdīgi, to vajag sakārt. Lūk, šeit mēs varam redzēt, kur varētu pagarināt veselības taku līdz tiltiņam. Tas gabals nav sevišķi garš. Tur varētu ar kādu ekskavātoru varbūt mazliet pielīdzināt kādu posmiņu, lai varētu iziet, un tad varētu tur tikt arī cauri māmiņas ar ratiem, velosipēdisti un invalīdi ratiņkrāsnos. Nu, mēs redzam arī šeit, ka bebri uzdarbojas, bebru apgrausti koki ir atrodami. Visas veselības takas garumā, ja vien gan rūpīgi skatas, tas nav nekās sevišķi, lūk atkal vēl viena zemē ierakta atkrituma tvertne. Nav nekas elegants, bet nu, vismaz atkritumus, kur izmest, ejot pa šo taku, tik tiešām ir. Lūk ir vēl viens ļoti būtisks veselības takas trūkums, proti strauts bez tiltiņa. Pāri visiem citiem strautiem ir tiltiņi, pāri šim strautam nav tiltiņa. Ir sevišķi ģimenēm, kuras nāk pa veselības taku, tas var radīt nopietnu šķērsli, protams arī vecākiem cilvēkiem, kuri vienkārši nevar ar tādu lielu soli tam strautiņam pārkāpt pāri. Tur vajadzētu vienkārši uztaisīt
pār tam strautiņam tiltiņu, tā kā tas ir izdarīts daudzās citās vietās. Pie veselības takas un jau tā veselības taka kļūtu daudz, daudz pieejamāka dažādām sabiedrības grupām, kuras vienkārši nevar tik viegli rāpties par kaut kādām pilnīgi izdangātām trepēm un kuras nevar arī tikt pāri strautiņiem, kuri tomēr ir nu, samērā aktīvi un dzīvīgi. Atkustnes jau kaut kad arī vēl nāks. Koki, kas sakrīt upē, protams, arī mazliet degradē ainavu. Par koku apsaimniekāšanu netiek gana daudz pie veselības takas domāts. Vienkārši sakrīt upē un pašvaldība nerūpējas par saulēcīgu koku apzāģēšanu. Viņi vienkārši tur stāv un nu, netiek aiztikt. Tas nav pārāk skaisti. Ejot pa veselības taku, mēs varam redzēt arī dažādas dzīvnieku pēdas. Tad dzīvo dažādi dzīvnieki. Es pieņemu kaut kādi trusīši vai zaķīši, varbūt arī kādas lapsas. Un viņi te vazājas. Bet, nu, protams, arī cilvēki ļoti labprāt ar suņiem par šo veselības taku staigā, tā ir ļoti piemērota. Un tā veselības taka kā tāda, viņa nav pilnīgi aizmirsta no pašvaldības, jo pa vasarām, kad zāle nāk cilvēki un izpļauj to zāli. Un ja mēs paskatāmies vairāk uz kreiso pusi, mēs tur gār meža malu varam redzēt caur sniegu saugušas tādas tā kā garus zāles stobrus. Un tur var redzēt, ka tur tā zāle ir nu, vienkārši atstāta gara un nav pļauta. Jo nu, viņi nepļau baigi lielo platību. Ja? Viņi vienkārši nopļau gārto traciņu, lai var normāli iziet. Un nu, pašvaldības zina, ka šī taka eksistē. Viņi kaut kādā līmenī pa viņu rūpējās. Šī veselības taka tika izveidota kaut kad starp 2005 un 2010. gadu, manuprāt, un nu, viņa laika gaitā kopš izveides katru gadu ir kļuvusi aizvien čābīgāka un sliktāka. Viņa nav adekvāti tikusi uzturēt, šis tas ir tur ticis darīts, bet negan. Sapsaimniekošanas modelis tieši zem Andreja Spridzāna nav vērtējams 10 balli. Nu, šeit ir redzams viens no nedaudzajiem tiltiņiem veselības takā, kurš ir labā kārtībā, netrūks dēlīši, jā, un nu, var normāli pāriet. Diemžēl tas nav visur tā, kā tas ir šeit. Bet te mēs varējām šķērsot nu, tādu tā kā iegrimumu, caur kuru arī tak ūdens bez jebkādām problēmām, un tur arī ar ratiņiem cilvēks būtu ticis pāri vai arī māmiņa ar bērnu ratiem. Es nekritizēšu to, ka pa ziemu te nav izčūrēts sniegs, jo nu tā vienkārši nav tādas nozīmes veselības taka. Pa ziemu pilnīgi pietiek, ka te ir iemīdīti taciņa. Bet reku mēs pietuvojamies tiltiņam, kuram jau sāk trūkt tēlīšu, kurš vairs nav ideālā kārtībā, kur jau sāk parādīties atkal tie apsaimniekošanas trūkumi. Ejot tālāk, mēs redzam, ka ir tādi tā kā baļķīši, tādas tā kā atrakcijas, kur var censties noturēt līdzsvaru. Līdzsvaru turēšana vispār te ir ļoti liela atrakcija tai visā veselības takā, vismaz kādreiz bijusi. Un vienīgā vēl, kur vismaz šeit vēl var iztenot. Lūk arī ir soliņi, bet galdiņš jau nav vairs. Kādus 5 gadus apakaļ tas galdiņš tur vēl bija. Varēja tiešām forši pasēdēt pie upes, bija skaista vieta, bet sevišķi vasarā ļoti, ļoti jauki. Tagad tā galdiņa vairs nav. Manuprāt,
Pie vainas ir vandālisms. Tur ir nākuši tiešām kādi ļaundari. Un, nu, to galdiņu speciāli iznīcināja. Un viens potenciāls skaidrojums, kāpēc tas tā ir noticis, ir atrodams Jāņa Riekstiņa grāmatā. Pa Jāņa Riekstiņu grāmatu, pa Jāņa Riekstiņa grāmatas runāju, jau vienā no maniem iepriekšējiem video, proti video ar nosaukumu COVID-19 mocīs Latviju vēl 10 gadus. Ja, Nu, agrāk tur pāri upē bija neliela truba, no kuras Bērzes upē ieteicēja kādi dikti nelāgi kanalizācijas šķidro. Viņi smirdēja, tas nebija skaisti. Bet, nu, vai tas tagadās vēl tā ir, es nezinu, man liekas, ka nav vairāk. Lūk, šeit mēs varam atkal redzēt iznīcinātu atrakciju, kur arī varēja tā smuki paiet, arī mazliet patrenēties noturēt līdzsvaru, un kārtējo reizi zemē ir ierakta atkritumu tvertne. Vasarā tās atkritumu tvertnes reizēm ir pārpildītas, un, nu, tas gan ir, protams, labi, kad viņas vispār eksistē, un ka viņas samērā bieži sastopamas. Varbūt pie galdiņiem vairāk vajadzētu un tam sēdvietām, tur, kur tas būtu bijis. Tur mazliet trūkst, tur varētu vairāk, bet viņas arī kādreiz, nu, tukšo. Jā, viņas vasarā kaut kad ir bijušas pilnākas, tagad viņas ir atkal mazliet tukšākas. Kaut kādā veidā tas te tiek apsaimniekots, kā precīzi, es nezinu, bet kaut kas tiek darīts. Otrā pusē upē tur agrāk bija pienotava, tagad es tikai vēl būvgružu kaudzes, jo viņi nojauca. Tur otrā pusē, nu, varētu visu vietu attīstīt, tur varētu, piemēram, sastādīt kādus kokus, ja, pēc tam, ka būvgruži ir aizvākti, tam mazliet skaistāk izskatās. Un tur pa vidu varētu arī ierikot kādu bērnu laukumu, jo, nu, tai vietai iet garām skolnieki lielā daudzumā. Ļoti daudziem, kas iet uz Dobeles vidusskolu, nākas iet pār šim tiltiņam un nākas iet garām šai vietai. Laipas šeit, protams, arī vietām ir bojātas. Te pa samārā nelielu naudu varētu spraugā ielikt jaunu dēlī. Tas nebūtu nekas grūts. Uz salas ir mājiņa pīlēm. Viņi ir speciāli tur uzstājusīt, un uz tās saliņas pīles arī reizēm deja olas. Tām pīlēm patīk, ka dzīvo tik lielā skaitā, jo nu, viņas te reizēm baro ar maizīti. Redziet, ka pīles ir dumis, kad es no tāluma nācu un viņas doja prom. Tagad, ka es te esmu tuvumā, viņas paliek te patās uz vienu. Nu, kaut kā nekonsekvences un nesakarīgas. Nelaimi tāda, ka pie mūzikas skolas tur lejā tika aizbērtas tas purvus, jo tur bija daudz niedras, un tieši pavasarī pīles labprāt dēja olas niedrājās. Un viņas tur arī var paslēpties, bet tagad viņas to vairs nevar, jo, nu, tur viņu dzīves telpa ir iznīcināta. Tas nav tik pozitīvi. Lūk, uz koka vārtiņiem te bija agrāk uzrakstīts veselības taka. Šis būtu tagadās tā oficiālais veselības takas sākums. Es jau teicu, ka es to taku izēju otrādi. Mēs kādējo reizi redzam saplēstas atrakcijas. Te bija, piemēram, svara stienīca, kur varēja cilvēkt. Un bija arī virvīte, kur varēja rāpties. Šeit tas gadījums ar galdiņu tieši otrāds. Te ir galdiņš, palicies, bet soliņu vairs nav. Pie lietas būtības, ka viņu lietot vairs nevar, gan tas neko nemaina. Ja mēs nonākam Bērzes upē otrā pusē, tad mēs varam pamanīt ļoti iecienītu saīsinājumu taku. Takas sākumā kadreiz bija maza kanalizācijas mājiņa. Man liekas, no tās mājiņas tad arī gāja tā iepriekš minētā kanalizācijas truba, un pat cik to mājiņu nojauc, nav arī vairs tā kanalizācijas truba, kas iepa tā iekšā
bērnu skulptē. Katrā ziņā vajadzētu šo taku mazliet pārbūvēt un uztaisīt kārtīgas trepītes, jo šī taciņa, šis saīsinājums ir ļoti iecienīts, jo viņš vienkārši ir daudziem ceļiem krietni īsāks ceļš, un viņu izmantojot var iziet caur pagalmiem, kur daudz mierīgāk. I've got to find me a somebody soon, or else I'll die, die, die. I'd take the man in the moon if he would give me a try.